Vakar, dombiedri, dāmas un kungi, draugi un rādi. Šajā laikā, kad daudzi pasaules gudrie prāti mums
mums nezināmi. Gan jau, ka arī noteikti kādi latvieši sēž pie kolbām un mēģenēm un datoriem un mēģina savu vārdu visticamāk ierakstīt pasaules vēstures grāmatās. Mums tiem pārējiem atliek sēdēt dīvānos, paņemt kādu stroķi, instrumentu uz pleca un vienkārši uzspēlēt dziesmiņas. Pateikt paldies tiem pirmām kārtām, kas sēž mājās savos dīvānos. Paldies jums. Paldies tiem, kas strādā, lai mēs varētu sēdēt mājās dīvānos. Tā skaita arī mediķiem un policistiem un citiem institucionāli svarīgiem cilvēkiem. Un paldies arī TVnet un 3S. Vai S3 vai 3S? Kā ir? 3S. Nu, kā uztraukums. Pirmais koncerts pa mēnesi. Paldies jums par uzaicinājumu un par tādu fēnu lietu. Es ceru, ka jums patiks pavadīt kārtējo, nu jau šobrīd gan sanāk tādu lietainu sniegaino vakaru. Šajā laikā, kad mēs iepazīstam gan sevi bišķiņ savādāk, gan arī mūsu tuvos. Un mācamies kaut kādā veidā būt daudziem tuvajiem klāt, varbūt pat īsti neaizsniedzot viņus. Mēs arī te šovakar īsti viens otru aptuveni neaizsniedzam, un pie tā mēs arī pieturēsimies nākamo gadu 40 minūšu garumā. Mēs jums atļausimies uzdziedāt kādas dziesmiņas, kuras es esmu ik pa pārgadiem sarakstījis. Šī ir gana veca, sena, bet šī laikam ir mana Covid lockdown himna. Pasaules mēlēs un esība ir teju vai pamanāma. Ne tuvāk, ne tālāk par sevi mēs kādu dienu noteikti tiksim. Sakūst vienā tas viss, kas būs un kas bijis. Laiks tomēr mūs skaisti ir piemanījis. Griež savu griežī un jūra elpo tik rāmā. Krīt zvaigznes, debes nenosargātā. Visas pasaules nebūšana šķīt ir tikai izdomātas. Ne tuvāk, ne tālāk par sevi mēs kādu vien noteikti tiksim. Sakūst vienā tas viss, kas būs un kas bijis. Ne tuvāk, ne tālāk par sevi mēs kādu vien noteikti tiksim. Sakūst vienā tas viss, kas būs un kas bijis. Laiks tomēr mūs skaisti ir piemanījis. Hey!
Uzdaržam šito? Šitā cer man bija kaut kad sen atpakaļ. Kāds tur ir ātrums? Pa cik mēs brauksim? Cik es teikšu? Jā. Labi. Kur iet viņa smēļ Bet tam brīnumam vēl acis nav cīt Un tu ej apicis un ievainots Kā no šūpuļa izkritis bērns Ir tavs ledus augstais gūt Bet tas kūst, tā mīlēts. Īzā būsim kopā visu, kas sāk. Īzā būsim kopā un mīl. Un, kad būs laiks, laizīsim rētas savā. Viņai, draugi, mums ir vēlam uzdziedāt arī kaut ko, kas nav mūsu sarakstīts šajā ansamblī. Un citos to sauc par, gluži vienkārši par kaveriem. Viena dziesma, kura bija ļoti mīļa Valčam. Valču, tas, kurš Friedenbergs, un tas, par ko gan jau, ka es šovakar vēl ieminēšos, jo... CoCo orkestra, kas man ir aiz muguras.
Un mans labs draugs šovakar viesmākslinieks pirmajā rindā, Kristaps Rulis pie stīla. Es arī to vīriņu labi pazinu. Es domāju, ka šajā nedaudz klusajā laikā mēs par tādiem vīriem un sievām, kas mums ir kādreiz spēlējuši kādu lomu dzīvē arī, ir laiks vienkārši aizdomāties par viņiem vairāk nekā citas reizes. Un šī bija viena no viņa mīļākajām dziesmām, kuru mēs atļausimies jums nodziedāt. Un te ir tā tehniska lieta, zin kā. Mums te tehniskajiem dižgari pateica, ka veči, ja jūs spēlēsiet pārāk labi, teiksim tā, nu pārāk precīzi, un ja Facebook algoritms sapratīs, ka tā ir fonogramma, tad tiešraide instanti beigsies. Līdz ar to, ja nu kas, mēs laicīgi pasakam jums čau, paldies. Bet es domāju, ka tik labi vēr nebūs.
Paldies. Kā jums divānā iet, kolēģi? Dāmas un kungi, kurš man filmē tagad? Tu? Es neredzu. Visi filmē? Ā, neviens neko ne... Ok. Es varu labi. Ļaujiet mums nodziedāt jums. Laikam tā ir tāda viena no nesanākamajām dziesmām, kur es ar saviem citiem vīriem, matters, čaļiem, nesen laidām apgrozībā, nu, pa maniem tempiem nesen, tas ir kādi 2 gadi atpakaļ. Šovakar ar CoCo un ar Kristapu. Pagā. Paņem laiks tevi, dedz! Tā šo skaņdarbu sanātu.
es šajā ansamblī ar CoCo vīriem iemaldījos, nu, kā zamena. Tādā tulkojumā tā ir aizmaiņa, maiņa. Kādam, jā, mūziķim, kurš, zin kā, uz vakaru netiek. Un tad, zin kā, aizsūta tur WhatsAppā kaut kādas dziesmas un viņam un nodziedi. Un tā nu ir sanācis, ka es esmu, nu, tā teikt, kļuvu par zamenu Valteram Friedenbergam. Ne pirmo, ne pēdējo reizi. Un īsi pirms viņš aizgāja, mums bija tāda noruna, ka mums bija daudz norunas gan. Bet viena no tām bija, ka vēlas vajadzētu tā kā uzrakstīt, ierakstīt vēl vienu dziesmu. Un es viņu aptuveni biju jau sarakstījis, un Valčam bija tikai jāpiedomā teksti. Jo man ar tekstiem iet, nu, kā jau jūs dzirdējāt. Lai gan iepriekšējām dziesmām lielākai daļai manu dziesmu dzejas autori ir Māja Kalniņa, ar kuru arī mēs šo tādu daudzmaz līdzīgu skanošo ciklu esam, nu, tā teikt, materializējuši. Sēdnes viņai Liepājā, es nezinu, jums internācija līdz tur ir ticis. Un visiem pārējiem. Un, nu jā, un nu Valča kaut kā tā kā rakstīja, tā kā nerakstīja, bet beigās es atradu savu vectēvu, Jura Būmeistera, 50. Gados rakstītu pantiņu, kurš tā kā baigi sakrita. Jo Valča vēl bija starp mums, un tad, kad tās dienas kļuva jau īsākas, tad mēs pat bijām, es nezinu, vai jūs to zinat, vīri, mēs bijām jau samenedžējuši, mums bundzinieks, ne tu, Poķis bija gatavs ar Miķi, vadiem visu pārējo aizskriet līdz viņam, līdz mājai, vai nu jau pēc tam tā bija slimnīca, un vienkārši ierakstīja to līdu, nu, balsi, lai to lietu tā kā saglābt, bet kā jau tajā globālajā laikmetā tā ir, nu, laikam vairāk laika nav, un nepaspējām. Līdz ar to šo dziesmu jāuzdzied vienam. Problēma ir tā, ka tu pārāk grūti esi to akusteni ierakstījis, bet nu mēģinam. Šitas Valčam! Balti mīgla krīt Sudrabā tā kaļ Visus ceļus takas Lai nav ceļa atpakaļ Tikai tālu prom bez mitas Kājas jaunas takas min Bet, kad rudens sāksies, būšu atpakaļ. Visi ceļi kādreiz vedīs atpakaļ. Balti migla krīt, mīkstā sudrabā. Man vairs nepasīt Tavus ceļus atmatā Un vai tur gaida rokas citas Kas pateiks man, kas zin Bet, kad rūdens sāksies Būšu atpakaļ Atpakaļ.
debeksies mūžam nekad vairs. Bet vai tur gaida rokas citas, kurš pateiks man, kas zin, bet kad rūdeni sāksim, Vedīs Šo dziesmu viņa sarakstīju Ajai, Andrejevai, par prieku. Sev un par prieku tev. To vakaru atceros labi. Uz pūlētā skapjā kūstējās pašas mazliet aiz biezajiem aizgariem krēslā sniegotie cēriņi pirst un ēnas uz pūlētā Tā skāpjā dzīvojoti mirst. Un locījos ēnā mēs līdzi Patika? Mēs izlējām gabalu? Jā, vien izlējām. Tāpēc tu nespēlē. Tā ir, ka vienreiz samēģinās. Varbūt, domā, varbūt tas ir tas gabals. Viss gabalu mēģināja saprast, kur man ir. Dāmas un kungi, Edijs Šimiņš šovakar pie bungām. Aplausi viņam.
labi, šito es arī māku. Šo dziesmu sauc Pirms laika. Un, kā amerikāņi teikt, it goes like this. Esmu paredzēts, un tu man līdz, kā krastam strauc pieskaitīts. Kā gulbi savām debesīm, tā mēs tiem līdz. Nav bijis šīs zemes rīts ir tik un sācies un tieši tā laiks piecīs bet ja es esmu paredzēt Bija pareizi viss. Bija. Jānis Olekšs pie basa šovakar mums izklaidē. Kai? Tā vidēji. Daudz jau mums to hītu vairs nav palīdzis. Bet... bet viens ir. Tas būs... Var teikt, starp citu, Klau, var teikt, kas būs nākam nedēļ, jo man pačuks TV netā. Var teikt, ja tas ir noslēpums. Var teikt. Kaut kad drīzumā jābūt ir...
Samantai Tīnai jābūt ir drīz. Jāizsaka daļai līdzjūtību par to, par to Eirovīzijas pārcēlumu, bet, bet domās ar viņu mēs esam. Un, un uzlaidīsim vien citu Eirovīzijas gabalu, kuru drīkst laist tikai, tikai, tikai tad, ja ir šādi, kā teikt, cirkumstainš, kā ir latviski, nu, apstākļu sakritības. Pamēģinam. Tā jau sanāk, ka nu, katrs otrais gabals ir pa to valču, bet, bet nu, tas ir jau arī skaisti. Tagad man baigi kaut kas tur baigi nešķi. A mēs vēl filmējamies, vai ne? Mums neizslēdz tur pēc tā YouTube. Jo viņš nebija slikts. Nu kā tā. Tad kā mēs viņu aizam pareizi? Ja? Nu, tāpat nav, bet kam ir autotunes? Labi, nevajag. Idu mī. Tā kā nav. Nu, uz 9 vakarā būs. Against the ground like glass, and I'm so sorry, I'm so helpless in this angry world. If only I could change it for one day. The world is not over, everyone knows it. It's just a reason to make us believe that someone's the winner. Someone's the loser to make us believe that's the way it should be. But I don't wanna believe in the story they all tell. This fairy tale has gone too far. How beautiful we are, that everyone can be a star. If only we would stop believing dreams, believing who we are. The world is not a mover, everyone knows it. There's just a reason to make us believe. To make us believe that's the way it should be.
Cik ir pulkstens? Pēc 9. Ā, nu tad jau mums ir drīz laiks ciet. Ja tā, tad, mīļie kolēģi, vēlreiz liels paldies tiem, kuri piekrīt ar mums pavadīt šo te laiciņu. Mums ir liels prieks, mums ir ticība, ka kāds pie jums, kāds tajā otru pusi kamerām ar mums saskatījās un ieklausījās. Liels paldies jums par to. Paldies, ka esat mājās, paldies, ka ņemat šo visu mums visiem jauno situāciju gana nopietni un adekvāti un ar vēsu prātu. Paldies vēlreiz tiem, kuri strādā. Paldies mediķiem. Un svarīgākais paldies saimniekiem, TV3S. Paldies! Noslēgsim šo mūsu nelielo koncertu etīdi ar dziesmu, kuru es sarakstīju 18 gadu vecumā. Viens no tādiem pirmajiem gabaliem, kurš pamanījās iekļūt vienā otrā radio stacijā, par ko bija to laiku un vēl joprojām arī tagad liels prieks. Mans 18 gadus pubertātes māktā jaunieša mēģinājums rakstīt politisku liriku. Labāk mēs viņu augt īstenībā instrumentāli, bet šī dziesma ir 100 gadus nespēlēta. Ieskaties! Sāks jūs!
kungi! Paldies! Kristē, paldies tev, vecīt! Jāni! Čimiņš! Jānis Olekš! Apaļais! Tu man acu priekšā, es tev tā kā aizmirstu par tevi, vecīt! Nu, īstenībā mēs esam noslēguši, bet ja jūs, nu, jūs varat slēgt ārā vai kā, bet jāsaka, ka es dāvi aizmiršu pieteikt, mēs varam nospēlēt ar klavierēm, kurš sākās tas vēl viens kaverīts. Nu, Viljams galvā. Re? Re, nu tagad es tev varu normāli pieteikt. Dāmas un kungi, apaļais pie piano. Šis arī bija vēls mīļais gabals Valčam, vai ne? Šis viņam jā, patīk. Labi, paldies jums. Lai foršu vakar tēja, lai saldi bērniem, kas iet gulēt skūpsti. Sveiciens arī manējiem diviem. Un paldies, ka uzveicinājāt. Esam stipri, esam vienoti, esam kopā un gudri. I sit and wait. As an angel contemplate my faith, and do they know the places where we go when we gray and old? 'Cause I have been told that salvation lets their wings unfold, yeah. So when I'm lying in my bed, thoughts running through my head, and I feel the love is dead, I'm loving angels instead. Through it all, she offers me protection. Wherever it may take me, I know that I
Nu, kaut kā tā. Laiks aplausiem. Paldies jums.